Čauņš, meitenes! Es vēlētos padalīties ar tiem produktiem, kas ir mani top produkti, tieši sejas ādas kopšanā, tas ir attīrīšana, mitrināšana, eļļa, serums un tā tālāk. Paši labākie produkti, kurus es 100% iesaku, kurus esmu izmēģinājis un kurus arī turpmāk lietošu. Ņemot vērā man ādas tipu, kurš ir taukains un kombinēts, brīžiem jūtīgs, ar tendenci uz paplašinātām porām, es vienmēr izvēlos tos produktus, kas ir gan maigi, gan tāpat laikā palīdz tomēr attīrīt poras un padarīt sejas ādu svaigu un starojošu. Viena no manām top izvēlēm tas ir Kiehl's kliņģerīšu sērija, kurklāt ir kliņģerīšu ekstrakti, šeit ir arī toniks, bet es esmu izlietojusi kārtējo, foršo, fantastisko, burvīgo attīrīšanas līdzekli ar kliņģerītēm. Es nezinu, kāpēc man tik ļoti patīk šis putojošos līdzeklis. Iespējams, varbūt tāpēc, ka viņš ļoti maigi attīri, viņš nesavalk ādu. Tāpēc laikā poras, viņas tā kā atverās un nav šī sausuma sajūta. Priekš manas ādas tas ir perfektais līdzeklis. Otrs, ļoti, ļoti forši, kurš cit man iepatikās dēļ paraudziņiem, ir šis te no La Roche-Posay līdzeklis. Viņš arī ir putojuši, viņš arī ir attīrošs līdzeklis, bet viņš vairāk paredzēts ziemas periodam. Es uzskatu, ka es viņu lietošu reizi pāris dienās, jo tomēr viņš ir pietiekami spēcīgs un ļoti kārtīgi attīra ādu, bet pagaidām nav radies nekāds iekaisums. Es gaidu savu pilnu izmēru, ko es pasūtīju atkārtoti un izlīdzos ar paraudziņiem no aptiekām. Paldies aptiekas, ka jūs dodat paraudziņus. Ļoti iesaku šo te ādas attīrīšanas līdzekli no Elemis. Vienkārši fantastisks, viņš atjauno ādas mikrobiomu. Faktiski viņā ir tādas vielas, kas pabaro šīs te labās ādas baktērijas, ļaujot atjaunot ādas dabīgo aizsargslāni. Tāpēc ideāls jūtīgai ādai, viņš mazinās ādas jūtīgumu, bet tāpat laikā efektīvi attīrīs ādu. Es viņus izlietojusi gandrīz visu un es viņu pilkšu atkārtot, viņš ir katra centa vērts. Es viņu lietoju tādā veidā, ka no rīta es mazgāju ar šo. Bet vakarā es mazgāju ar kaut ko spēcīgāk, tad, kad jau man nākas noņemt visu dekoratīvo kosmētiku, un lai visas dekoratīvās kosmētikas paliekas tik noskalotas, ir nāk palīgā šādi stiprāka līdzekļa, kur tiešām kārtīgi attīri poras, nu tā, ka var just, ka tur viss aiziet, kas vien var aiziet. Bet šis savukārt ļoti maigi attīri poras, un tāpēc liekā arī efektīvi. Viņš tiešām fantastisks, es nezinu. Visiem iesaku. Kosmētikas noņemšanai es tomēr izmantoju gan eļļas, bet visbiežāk izmantoju rozā biodermu. Tā ir klasika, tā nekad nemainīsies, es viņu pērku atkārtot, vienmēr pirkšu atkārtot. Pilnīgi visiem iesaku rozā biodermas kosmētikas noņemšanas līdzekli tieši acu kosmētikas noņemšanai. Ja jūs gribat kombinēt ar kaut kādām eļļām, ar kaut kādu citu veidu sejas ādas attīrīšanu, tas ir super. Viss ir kārtībā, es arī kombinēju, bet acu kosmētiku noņemiet ar šo, jo pietiek ar to, ka tu pieliec vats disku un paturi un kosmētika pati nokūst. Acis netiek kairināts, man ir ļoti jūtīgs acis, man vienmēr viņas apsārst no kādiem, ir īpaši divfāžu līdzekļiem, man parasti ir apsārstušas acis, bet šis noņem arī ūdens noturīgo tušu. Nu, nepažēlojiet to naudu, no. Godīgs jums teikšu, jo izmantot kaut vai viņa tikai acu kosmētikas noņemšanai, jūs redzēsiet, ka āda nav izsausināta, kas ļoti svarīgi ņemot vērā, ka āda pacīme ļoti plāna un grumijas ļoti ātri parādās. Un nevajag piedot nekādu īpašu spiedienu acu rajonu notīrīšanai, vienkārši pieliec disku, notīri un viss ir forša. Vēl es esmu iemīlējusi šo te mikses attīrošo pieneņu. It īpaši ziemas periodā, kad man gribās kaut kādas biezākas tekstūras, lai notīrītu no sejas kosmētiku, es izmantoju tieši sejas kosmētikas notīrīšanai. Acu kosmētikai, kā jau es teicu, biodermas rozā, un tā arī paliks. Bet šis uzskatu, ka ir tā vērts, lai viņu nosauktu par gadu labāko attīrošo pieniņu. No tonikiem, protams, ka esmu izlietojuši šo te kliņģerīšu toniku, viņš ir lielisks, viņš tonizē ādu, viņš balansē ādu, mazina jebkādus iekaisīgus procesus, kas man ir īpaši aktuāli, lietoju vairāk vasarā. Ziemas laikā es pārēju uz kaut ko aktīvāku un jau esmu palietojuši šo te pixiju toniku, kuru sastāvā ir retinols. Interesanti darbība, principā sajūta ir tāda, ka es viņu uzlecu uz rokām mazlietiņ, un tad
iesmērēju kaklu dekoltē ādā un sajūtu tādu, ka tā kā tāds sildošs efekts, kā jau no retinola produktiem, bet āda izskatās tonizēta, līdzsvarot un neveido nekādus apsārtumus. Izvēros no zemacu rajona, jo tomēr tas ir retinols, tas jāņem vērā, bet tā es uzskatu, ka visu ziemas periodus lietošu šo te līdzekli un ar šiem 100 ml, manuprāt, pilnībā pietiks līdz par pausiem. Lielisks, jūs kaut kur redzat, nopērkat iesaku. Šī gada laikā es esmu mēģinājis dažādas acu krēmas, bet divi no tiem ir tik fantastiski, ka es nevaru viņam nepadalīties, jo viņi tiešām strādā. Viens no tiem, kurš jau man diemžēl beidzies, ir Eisenberg šis te acu krēms, kurš ir 30 ml iepakojumā. Viņš ir vienīgais acu krēms, no kura man faktiski nekad nekas neuztūkst. Jo es viņu klāju gan šeit, gan arī šeit ļoti tuvu acīm, es viņu klāju uz nakti, jo parasti ir tā, kad no acu krēmiem, kad es viņus klāju, varbūt šeit bišķi pat zemāk, bet uz nakti, no rīta es pamostos ir viegli tūska, šis ir vienīgais krēms, no kura nav tūskas, un vienīgais krēms, kurš man ideāli noņem jebkādu tūsku, ja tā ir no rīta. Ļoti iesaku, mitrina ātri iesūcās, pāris dienas pamēģināju viņu neuzklāt, un es sāku ieraudzīt, ka man grumas ir īstenībā daudz izteiktākas nekā man likās. Tāpēc efektīvs un ļoti gribētu lietot atkārtot, bet jāļaus izmēnēt arī jaunu produktu, lai jums būtu ko pastāstīt. Otrs superprodukts, ko es lietoju tieši no rīta, pirms kosmētikas uzklāšanas, kas man ļoti, ļoti iepatikās. Aplikātors, viņš ir diezgan smags, viņš ir no metālisks, un viņu uzklājot var veikt šādu te masāžu un noņemt arī šo te tūskainību. Bet es uzskatu, ka kaut arī šis aplikātors ir superīgs, pats labākais ir viņas sastāvs. Dzintars tiešām ir pacenties. Viņam ir izdevies izveidot fantastiski foršu sastāvu. Tādu, kurš patiešām mitrinādu, kuru uzklājot es jūtu, kad āda ir mitrināta visu dienu. Tas ir, tu uzliec un tev ir šī mitruma sajūta zemacu rajonā, ka tāda, kas vajag, kad grumbiņas ir aizpildītas, un, bet tāpat laikā no tā neveidojas tūska. Vienkārši āda apkārt acīm izstās labi un nav īsti pat vajadzība tajās dienās klāt kaut konsīleri. Ļoti labs. No sejas krēmiem man gribās teikt, ka viņas es lietoju sezonāli, jo katrā sezonā man ir pilnīgi citas vajadzības. Tad, kad ir vasaras sezona, kad ir siltā sezona, tad es 100% iesaku šo te Kiehl's kalendula sērijas. Protams, mīļākā sērija, manas mīļākā sērija ir papildināta ar krēmu, kurš ir beidzies man. Bet viņš ir tik foršs, nu tu vēl bišķiņ ir palicis, bet viņš ir tik foršs. Viņš ir krēms, kuram sastāvs ir ļoti tāds gēla veida, ļoti labi patiks taukainas ādas īpašniecēm. Vienkārši fantastiski mitrina un citu pierādīti mitrina. Vairākas nedēļas lietoju šo krēmu un aizgāju pārbaudīt ādu tieši uz mitruma līmeni. Un mans mitruma līmenis ādā bija tiešām audzis. Vienkārši foršs produkts, ļoti iesaku vasaras produkts, ideāls. Ziemas produkts nemainīgi, 200% nemainīgi, tas ir Kiehl's Ultra Facial Cream. Biezs, labs, mitrinošs sastāvājas kolāns. Ideāls lietoju katru dienu, labi sadarbojas ar kosmētiku. Gandrīz jau beidzies, bet es noteikti iepirkšu krājumus. Ļoti, ļoti labs produkts. Viņa nevajag daudz, ņemot vairāk viņa taukainas ādas tips, bet viņš diezgan vienmērīgi izklājas pa visu ādu un dekoltē. Šeit ir tiešām ļoti patīkama mitrinoša sajūta. Ziniet, kad uzliek krēmu, veidojas tāds patīkams mitrums, kas it kā mazliet piepilda ādu un ļauj nestīties svaigāk, veselīgāk. Jā, šis krēms nav pārbāsts ar kaut kādām ultraaktīvām vielām, bet viņa galvenais uzdevums, kas ir mitrināt ādu, kas ir aizsargāt ādu un atjaunošot ādu, aizsargu bariet 100% strādā. Tāpēc lietoju serumus, ko es klāju zem krēmu, bet kā krēms ziemai super. Šī gada jaunums priekš manis, bet ne jaunums priekš visiem pārējiem, ir Lancôme Genifique serums. Jā, tas ir lielais serums, es viņu nopirku, tie ir 75 ml, un es zinu, ka es viņu pirkšu atkārtoti.
es neticēju. Jā. Es principā domāju, ka visi vienkārši kaut kā emocionāli mīl šo smuko iepakojumu vai ir ļoti tuvi lankuma zīmolam, patīk Francijas noskaņa un tad viņi tā iedvesmojās, uzliek kaut ko un viņiem liekas, ka tas strādā un tā. Nē, nu, nopietni, es patiešām tā domāju. Bet tad es sāku viņu lietot. Un es redzēju, ka viņš strādā. Es klikšu, tas joprojām šokā, ka viņš strādā. Viņš palīdz atjaunot šo te dabīgo aizsargu slāni un āda pati labāk atjaunojās. Un es viņu izmantoju kā tādu starp serumu, jo viņu uzklājot, pēc tam uzklājot kādu citu serumu, viņš darbojas daudz efektīvāk. Fantastisks produkts. Nemēģinu viņu lietot, ja es lietoju, piemēram, vakarā, ja es lietoju kādu retinolu produktu vai kādu stiprāku līdzekli, tad, protams, ka es viņu neklāšu, jo uz to jau nebūs efekts. Drīzāk es viņu lietoju, tad, kad es no rīta klāju kādus vieglākus serumus, un es jūtu, kad visu šo laiku, kamēr es viņu lietoju, jā, tiešām kļūst daudz skaistāk, daudz veselīgāka, nav apsārtuma. Tā ir tā viena no problēmām, kas man bieži vien nomoka tieši šajā starpsezonu maiņā, kad veidojas kaut kāda apsārtuma vai no augstā laika, vai no vēja. Tāpēc es pārēju uz traknākām tekstūrām un es pārēju arī uz sarumiem, kas tieši ir domāti tieši šim jautājumam. Viņš palīdz atjaunot ādas balansu un viņš palīdz arī uzlabot ādas tonu un elasticitāti, tāpēc ir labs antieģu produkts. Serums, kuru es esmu izlietojis, bet ko es uzskatu, ka ir vērts iegādāties atkārtot, tas ir no Alcatena serums. Ideāls serums, lai pabarotu ādu un lai atjaunotu viņas tādu kā veselīgu tvirtumu, ādas barjeru, uzskatu, ka viņu lietot kursa veidā visu cauru gadu. Sausai ādai viņš patiks. Vienkārši ideāli. Normāla āda viņu vienkārši mīlēs. Taukainai ādai viņš liksies mazlietiņi barojoši, bet ne sliktā nozīmē, jo viņš neaizdambē porus. Viņš fantastiski un lieliski atjauno šo te ādas gan tonus, gan svaigumu, gan mitruma līmeni. Tāds universāls produkts. Ļoti labs, turpina lietot. Un es pat domāju, ka tā, ka viņš man beigsies, un tas izskatās, ka diezgan drīz beigsies, es iegādošos atkārtot. Šī gada jaunatklājums, kas man ir otrais iepakojums, ir no Vichy Lip Active līdzeklis, tāds kā C vitamīna šots, viņš ir stiprs. Tāpēc tiem, kuriem jūtīga āda, viņš varētu izraisīt arī apsārtumu. Man viņš kņudināja, un tad, kad es viņu lietoju pārāk ilgi, jeb pārāk regulāri, man pat bišķiņ tā kā apsārtumi veidojās, bet tas efekts, ko es ieguvu, ir svaiga āda, ir starojoša āda, ir sajūta, ka viņš noņem šo te ādas virskārtiņu kaut kādā ziņā ar šo te aktīvo C vitamīnu. Šis te serums jāizlieto vienu mēnešu laikā pēc atvēršanas, jo viņš satura aktīvo C vitamīnu. Te ir 10 ml un pilnībā ar to pietiek, lai mēnešu laikā viņu arī izlietotu. Es uzskatu, ka šis serums jālieto kursveidā labāk ziemas mēnešos, kad nav saules, jo lietot šādas aktīvas vielas, tomēr prasās no rītiet vai ārā lietot šo te SPF līdzekli, lai neveidotos ādas bojājumu. Serums, par kuru es nevarēju nepastāstīt, jo tas ir viens no produktiem, ko es iesaku visiem, ko es arī dāvinu tiem, kuriem es gribu uzdāvināt kaut ko labu un kas ir piemērots visām vecuma grupām, sākot no 18, beidzot līdz 80 un vairāk. Ja. Universāls serums, jeb Vichy Mineral 89, tas ir hialuronskābes serums. Ļoti viegls, ūdeņains, nerada nekādu smagumu sajūtu, faktiski viņi nejūt, jūt tikai to, ka āda paliek tvirtāka, skaistāka, tu pati paliec tāda starojošāka un ideāls zem kosmētikas. Protams, ka jākombinē ar sejas krēmu, tāpat kā jebkurš serums, kas piesaista ūdeni, jo hialuronskābe piesaista ūdeni mūsu audos, viņi paceļ tā kā gan sejas ovālu mazlietiņ, gan piepilda grumbiņas, bet nerada tūsku. Tas ir super. Nevajadzētu gan klāt zem acu rajonā pavisam tūlu, jo tur varētu tomēr veidoties kaut kāda tūska, bet apkārt acīm klājot man nekādas tūskas nebija.
Ko es vēl gribēju viņu pateikt, viņš satur gan lielās hialuronskābes molekulas, gan mazās. Tas nozīmē, ka viņš darbojas gan uz ārējiem slāņiem, gan dziļākiem slāņiem, palīdzot atjaunot šo te mūsu ādas apasiņošanas, apbarošanas, barošanas sistēmu, kas piegādā dabiskā veidā mūsu ādē barības vielas. Man ļoti, ļoti patīk. Iesaku visiem, ļoti efektīvs. Efektivitāti redzēsiet jau pēc divām nedēļām. Un pēc tam varbūt tā, ka jūs tik ļoti pieredīsiet, ka vienkārši izskatīsieties forši un pārstāsiet lietot, jums efekts jau saglabāsies apmēram mēnesi. Un pēc mēneša jau varēs redzēt, kaut kas sejas ādā ir pamainījies. Un tad jāatcerās, ka jānopērko viens iepakojums. Fantastisks produkts, ko es uzsāku lietot sākoties rudenim un pie kura es vēl mēģinu pierast, viņš ir ļoti aktīvs. Tas ir The Ordinary. Retinols 0,5 skolāna eļā. Es zinu, ka meitenēm nepatika viņa aromāts. Bet es pateikšu, viņa aromāts ir nekāds. Būtīgi sakot, viņš smaržo pēc olīveļas. Ļoti minimāli un ļoti attālināti. Ja tu viņu klāj uz sejas, tu sajūtīsi tādu kā siltumiņu, bet efekts ir ļoti labs, jo es to redzu pēc mazajām grumbiņām. Viņas izskatās mazāk dziļas, vairāk piepildītas. Jāuzmanās ar klāšanu apkārt acīm, jo nedrīkst to darīt. Un arī man gribas teikt, ka tā kā viss tālāk jāklāja apmēram šajā rajonā, jo mēdz izraisīt tūskumam pie acīm un kļūdināšanu. Pirmās reizes, kad sāku lietot, likās, ka seja bišķi deg. Bet pēc tam jau pakāpeniski viņu kā ieviešot savā sejas ādas kopšanas rutīnā. Es redzēju gan efektu, gan labumu, un cena viņam ir ļoti draudzīga, tāpēc iesaku izmēģināt, ja nepieciešams antieģis līdzeklis ar retinolu. Protams, lietot šo te produktu, jālieto SPF uz sejas NRDīt un bojājumus. Un lietojam mēs viņu ziemas mēnešos. Viens no līdzekļiem, ko es tomēr gribēju padalīties un kuriem līdz aizmirst pastāstīt, kas ir specifiski īpaši labs taukains ādas īpašniecēm, tas ir šis te krēms no Larošē-Posē. Viņš ir matējošs krēms. Diezgan liels, tur 40 ml, viņu var izmantot arī kā bāzi zem grīma, jo ļoti labi nometē ādu, bet neizsausina. To es ieteiktu taukainai un īpaši taukainai sejas ādai kombinētē, neieteiktu, jo viņš tiešām ir stiprs, bet efektīvs. Noteikti iesaku. Esmu pasūtījusi starp citu jau lielajā izpārdošanā. Priekš sevis jau nākamai vasarai, jo es viņu tiešām lietošu, tad, kad būs vairāk vasaras periods un kad vajadzēs vasarā uzklāt grīmu, jo vēl viņš palīdz atbrīvoties no melniem punktiem un sašaurināt porus. Es nezinu, tur sastāvs ir tik labi pārdomāts, ka viņš nerada iekaisumu, jo jūs ziniet, ka jums ir taukaina āda, mēdz būt tā, ka ļoti stipriem matējošie krēmi rada iekaisumus. Man liekas, ka viņi pārāk izsausina, bet šeit nav šī sausuma sajūta, nav dehidrēta āda. Ļoti, ļoti iesaku. Gribēju pievērsties arī atsevišķi tēmai par sejas maskām. Es cenšos sev piespiest lietot sejas maskas. Tas vienmēr prasa laiku, tas vienmēr rada sajūtu, sejas masku uz sejas, bet es cenšos, jo es redzu, ka ir patiešām efektīvi produkti, kurus es jums gribu ieteikt un kuri strādā ļoti labi. Sākšu ar pašu draudzīgāko cenu kategoriju un tas ir no L'Oreal šīs te māla maskas. Man ir zilā māla maska, viņa ir vienkārši superīgs produkts, kurus jūs izlietojusi. Jā, viņa smaržo mazliet viņa pēc vīriešu smaržām, bet patīk māziņā. Viņa ļoti labi tiek galā ar pumpiņām, kas ir vairāk hormonālas pumpiņas, lietoju tieši pirms cikla un tiešām ļoti laba maska, neizsausināda, bet labi attīra un diezgan labi patīra arī melnos punktus. Ultra stipra maska no Artistry. Viena no maskām, kuras tur 5 minūtes uzklāju, un vienkārši, man liekas, ilgākas nevar viņu noturēt, viņa tik ļoti stipri.
attīra ādu, liekas, ka viņi izvelk no porām visu, ko viņi var izvilkt ārā. Lieliska maska, bet ļoti, ļoti stipra. Es viņu iesaku, bet pēdējā laikā es esmu pieķērusies maigākai viņas versijai. No artistie jaunās sērijas, Signature Select Mārija Māla maska. Viņa tikai no dzeltenā māla. Plus vēl dažādi mitrinošie komponenti, attīrošie komponenti. Šī maska ne tikai attīra, bet arī mitrina sejasādu. Manuprāt, ļoti labs variants tiem, kuriem patīk AMV produkti. Iesaku. Un zvaigzne no mūsu pašu mīļā Dzintara. Šis ir fantastisks produkts, es viņu iesaku visiem ādas tipiem. Un šeit ir tāds lēgi, jo viņš nesavelk sejas ādu, tu uzklāji un ir sajūta, ka āda vienalga ir mazliet tāda kā mitrināta, un tu apzinies, ka tu esi uzklājis produktu, kuram ir klāta kokogle, kuram ir tāda, nu, tāda kā pulējoša šī te darbība, var izmantot šo te uzklāšanas birstītu. Viņa ir ļoti maiga, ļoti mīksta, ļoti patīkama no silikona. Viņa vispār neskrāpē ādu. Man gan patīk vairāk uzklāt ar pirkstiem, bet tas jau kā kuram patīk, un pēc tam jau nopulēt sastāvā, cik es saprotu, ir arī kādas skābītes. Ļoti labs produkts, piemērots arī sausai ādē. Varbūt sausai ādē nevajadzētu tik ļoti viņu tā kā pulēt, bet reizi nedēļā āda paliek daudz tīrāka, daudz svaigāka, lieliski. Šīs ir attīrošās maskas, bet ļoti svarīgas manas ikdienas ādas kopšanas sastāvdaļa ir mitrinošās maskas un arī barojošās maskas. Jo nestoties uz to, ka man ir taukaina āda, man prasās mitrināšana, un man dažreiz arī prasās ādu pabaro. Viena lieliska maska, kuru es izmēģināju šādā mini versijā, tas bija no Beauty Pacific mitrinošā maska, un kura man tagad ir lielajā versijā. Šīs maskas pluss ir tas, ka tu viņu var uzklāt arī uz visu nakti. Viņa uzklājās kā sejas krēms, bet no rīta tu pamosties ar superīgu ādas toni, ar sajūtu, ka tu būtu gulējusi vislabāko sapni, sapņojusi un ēdusi tikai pašus labākos produktus, jo tā vāda iztās svaiga, starojoša, nu tiešām ļoti smuki. Aizpild arī mazās grumiņas un no rīta, ko es pamostos, vienmēr ādis tās ļoti labi. Tāpēc es iesaku šo te sejas masku, un ja tiešām ir ķēriens, ja variet izmēģiniet mazo versiju, un te jūs sapratīsiet, cik viņa ir laba, jo iesākumā es nevarēju saprast, nu, it kā uzklājās šīta maska, un es domāju, nu labi, it kā mitrina, ir laba sajūta, bet atstājot viņu tieši uz nakti, es ieraudzīju to efektu, ko vajadzēja man ieraudzīt. Lieliski. Vēl viena super maska, ko es ļoti mīlu, tā ir no manu mīļā zīmolēm, es nezinu, man viņš tik ļoti iepaticies jau no tiem laikiem, kad es pasūtīju no Look Fantastic viņu produktus, kad vēl viņš nebija vispār pieejams Latvijā. Es jau tad iemīlējos viņu produktos, un šīte mitrinošā sejas maska ir ideāla. Ar viņu pietiek 15 minūtes, un āda izstās super. Ļoti iesaku. Pilnīgi visiem ādas tipiem mitrināšana ir dievīga. Man ļoti patiek, es jums parādīšu. Āds un izskatās. Smarža ļoti maiga, tekstūra gluži kā faktiski kā sejas krēma, izteikti mitrinoša sajūta. Tu uzklāji un tu jūti to mitro vēso sajūtu, kas tev iesūcās ādā, un tu jūti, kā visas mazās grumbiņas, viņas tā kā paliek aizpildītākas, un tu vienkārši esi tie smukāk. Ideāla maska pirms kaut kādiem pasākumiem. Pirms iziešanas sabiedrībā, jo efekts tiešām ir redzams arī pēc 15 minūtēm. Šī ir viena no maskām, ko tu vari atstāt arī uz nakti. Tā kā principā superprodukts iesaku. Vēl viena maska, ko var atstāt uz nakti, un kas ir faktiski tāds kā krēms, tas ir no Talgo Sleeping Cream. Ļoti labs mitrinošs krēms, es viņu izmantoju nakti krēma vietā. Uzklāju un no rīta tevi forša āda. Var izmantot vienkārši kā masku, bet es uzskatu, kāpēc lai neatstātu uz nakti, jo tad no rīta tu iegūsi vēl labāku efektu. Manuprāt, šis te krēmiņš maska vairāk ir tiešām jāatstāja uz nakti, lai būtu 100% sev parādītu. Savukārt šie
viņš var uzklāt arī uz 15 minūtēm, būs uzreiz efekti. Maska, kuru man ļoti patīk, bet kura ir vairāk mitrinoša, un viņai nav klāt kaut kādu citu kopjošo īpašību, kā tikai tīra mitrināšana. Viņu var uzklāt arī uz nakti, bet man vairāk patīk viņu uzklāt pa dienu uz kaut kādām 20 minūtēm. Viņa sasūcās, pēc tam viņu noskalo un āda ir 100% mitrināta. Tā ir Vichyl efektīva maska ar hialuronskābu, un man sajūta, ka šeit iekšā ir vienkārši koncentrēta hialuronskābe, kas darbojās. Lieliska dāvana priekš mātes, māsas, draudzenes, jo ir pietiekami neitrāli, lai darātu pilnīgi visiem ādas tipiem un pietiekami efektīvi, lai jau pēc pirmās uzklāšanas reizes tu pamanītu, šitas strādā. Viena no maskām, kur man iepatikās, dar tā, ka viņa mani pārsteidza. Pirmo reizi, kad es viņu uzklāju, es domāju, ok, tā būs kārtējā avokādo maska, nozīmē bišķiņi pabaros, bišķiņi mitrinās un nu tā. Bet es viņu uzklāju un es sajūtu, ka seja paliek tāda patīkami mitrināta, bet arī ar tādu kā lifting efektu ideāla maska, es nodomāju pie sevis. Viņa darbojās ļoti ātri, tāpēc nav nepieciešamības viņu atstāt uz nakti. Protams, to var, bet ieteicamais laiks 20-15 minūtes. Es viņu tā arī turu. Pēc tam kārtīgi izmasēju seju, jo viņa tomēr ir vairāk tāda kā eļaināka pēc uzklāšanas. Viņa ir diezgan barojoša, tāpēc darēs arī savus sādus īpašniecēm. Bet viņa palīdz atpūsties, piemēram, pēc kaut kādiem īpašiem ādas attīrīšanas rituāliem, ka liekas, ka es esmu mazliet pārcentusies ar ādas attīrīšanu, tad šī Kiehl avokādo maska atjauno balansu, atjauno ādas aizsargspējas un viss ir ļoti forši. Īpaši patiks savus sādus īpašniecēm, normāls ādas īpašniecēm, kombinētas un dehidrētas ādas īpašniecēm. Taukainai ādai liksies maz lietiņi, nu pat reknu. Varētu lietot apmēram reizi nedēļā taukaina āda, tad, kad ir nepieciešams tiešām pabarot ādu un pie reizes arī mazliet imitrināt. Bet tā, lielisks sastāvs, lielisks produkts, ļoti, ļoti iesaku. Tad vēl es gribēju ieteikt rāniņu maskas, kas gan nav parasti mana pirmā izvēle, jo man vienkāršāk paņemt no trauciņa uzklāt un visi kārtībā jau rāniņā. Man nepatīk tās lietas, ka man kaut kas labs un mitrs ir uz sejas, ir godīgi viss. Nu, esmu dīvaini tāds esmu, bet ir divas maskas, kuras es vienalga lietošu, nestoties to, ka es labs un mitrs uz sejas. Tā ir šīta maska, kas nopērkam gan Douglasā, gan draugas veikalos. Ne tikai čūsku indi, bet visa šīta sērija, kas ir tieši šajā te foliju veidā papīrītī, viņa ir tik efektīva, ka es redzu, ka efekts saglabājas divas dienas. Tas priekš drāmiņa maskas ir ļoti, ļoti labi. Viņa ir diezgan stipra, tīpaši šī, kas ir ar čūsku indi, viņa ir tāda, ka pat var bišķiņ kairināt sejas ādu, bet viņa stimulē asinsriti un ļoti labi darbojas kā antiēģa maska. Tad otra maska, ko es vienmēr esmu pirkusi un arī pirkšu, jo tā ir no Garnier. Un jā, kaut kā Garnier zīmos māk izveidot tādus labus, foršus lietojamus produktus, kuri vienmēr darbojās. Jo darbojās, un viņu maskas man vienmēr ir patikušas, gan tās, kas ir mazās maskiņas, kuras var uzspiest, uzsmērēt, bet tās var bišķi pat vairāk nekā drāniņa maskas, bet no drāniņa maskām es noteikti izvēlos šīs tam mitrinošās. Ir vēl arī ar C vitamīnu, tās man nelikās tik ļoti foršas, kā tieši šīs tam mitrinošās, jo tiešām es jūtu, ka āda ir mitrināta, viņas lieliski lietojās pēc kaut kādām saules vannām, tā teikt, vasarā ideālākās maskas. Pēc sauļošanās ideālākās maskas, pie dehidrātas ādas burvīgas vienkārši maskas. Pietiekami augsts hialuronskābes koncentrāts, labi piepilda ādu, labi darbojās, var lietot arī pirms make-up uzklāšanas. Nu, lūk, šādas te ir visas manas gan maskas, gan sejas produkti, kuri man liekas vienkārši super fantastiski un kurus es iesaku pilnīgi visiem. Sakiet, varbūt jums ir kaut kādi ieteikumi, kuri ir paši labākie no acu krēmiem, jo acu krēmi ir tā pozīcija, ko es vienmēr turpināšu meklēt efektīvākus, labākus un piemērotākus tam, lai cīnītos ar grumbiņām zemes rajonā un arī izteikt savus un jūtīgu ādu. Nu ko, paldies, ka skatījāties, un es ceru, ka jums bija interesanti uzzināt kaut ko jaunu par tiem produktiem, ko es esmu lietojis un kurus es iesaku.
un tad jau tiksimies kādā nākamajā video. Čaviņš!